Aizvien lielais fināls 11 12 garīgie ar Gredots Glāzēns. Viņam labs starts, Roskalen Anglijs tupat viņa bloks. Arī Nīderlandes sportis šobrīd ir apsēdz, vēl vēl priekšmāju. Gredots Glāzēns, diemžēl krītēs, arī Nīderlandes sportis saģinās. Bet Rino Liepiņš tikmēr izvirzās vadībā. Rēmāts Rīdiņš otrais un Rīnāts Jānis Kārkliņš. Šobrīd trešajā pozīcijā, trīs latviešu sportis, šī brauciena vadībā. Rino Liepiņš, Ronalds Rīdiņš un Rīnāts Kārkliņš, trīs latviešu sportisti. 11-12 garīgo zēnu grupā, brauciena vadībā. Un dažādi krīnēts finiša, bet uzvar izcīna Rino Liepiņš, dāmas un kungi.